Abismo. Abismo. Labrīt visiem! Mēs esam Kurzemē. Atbraucām ciemos pie Māra, kurš tagad velk asari. Tur arī velk asari, man arī ir daži asari. Esam Ventā, ķersim asaru upē. Parādīsim, pastāstīsim, kā tas notiek. Pamēģināsim, paskatīsimies, kas ir dzīvās tehnoloģijas. Kaut kā tā. Vesels bariņš, esam tā kā kaut kas noteikti arī dzīves būs. Skatieties tālāk. Stop! Nepārslēdzies, skaties tālāk. Šodien mums būs konkurss. Un noskaties līdz galam, jo kaut kur video kādā no visām vietiņām mēs ieliksim noteikumus, kas ir jāizdara, lai tu dabūtu foršu balvu. Skaties tālāk. Vietējais aborigēns. Dienas zivs? Jā, noteikti. Setups ir diezgan standartizēts. Tāda mormiška smagšķirīta Elmo. Kur pats Elmo nopērtam ir karodziņš. 0,10 aukliņa. Tie jau ir esi, man liekas, ka diezgan ok, optimāls variants. Mormišku jāizvēlās tādu, lai tu vari sajust, kur ir dibens, jo nes nost, straumē makšķirēt ir drusku savādāk, kā kaut kur stāvošā ūdeni ezerā. Bet nu nevajag arī pārāk smagi, jo asars uz to baigi reaģē, pareizāk sakot, reaģē slīktāk ķerās. Nu, motilīts. Viss. Kas ir interesanti, ir pa kādam, kas mēģina blītku vai kaut kāds balansiers, bet pa lielam nu, tas nestrādā. Visi, kas te sēž, lielais cilvēku daudzums ķer ar mormiškām. Daudz lieto mušas, respektīvi tā kā divu mānekļu sistēmu. Augstāk ir mušiņa, apakšā ir mormiška. Tu kādu 10-15 cm starpā, un tas arī spējas atracināt to asarīt un rezultātu nest. Es pagaidām tikai ar mormišku, bet nu, skatīsimies, droši vien jau, ka būs jāmēģina arī uzsiet. Un spēlīt nu, tāda smalka. Skatāmies, kaut kas tā kā ķerās, bet nevarētu teikt, ka ir baigā koncentrācija. Jāatrod, jāmeklē, jāskatās. Nu, es augu.
Eti, parādīsim Kasparam, kā uzsiet mormiņu, kad, tad, kad sals rokas. Vienkārši mezgls. O, nē, šito mēs arī varēsim. Nē, te ir auklu jau, o, man reku copē. Re, o, redzi. Ir, no. Tā, šitādi paši, ja? Jā. Sudrabi? Kapu. Labi, sudrabi, ķeram. Aukviņa. Tā, nu, stāvam mormišku disko bumbiņu. Iztriec cauri aukviņu. Jā, kur paņemam, izveram cauri aukviņu. Jo varētu redzēt. Opā, ir. Un tad ir tā, kur ir gabaliņš. Es viņu parasti nolaizu. Lai labāk sienās. Un vienkārši taisa tādu cilpiņu. Un mauc uz āķu kājiņas virsū. Pievelc. Nākamā cilpiņa. Atkal uzmauc virsū. Pievelc. Un tā kāds 7-8 reizītes. Un tad tāds smuks. Paga, kas tu man te... O! Baļā viens. Nu, lec nost. Sapušu, kāpēc mājās esam 10 mašanā. Jā, nu... Bet ja ir jāsienās un tu esi atradis kaut kādu noticēju kādai mormiškai, tad šitas ir variants. Hop, un tu taisi tās cilpiņas un pat ar nosalušām rociņām nekas sarežģīts. Galvenais to cilpiņu malkt uz vienu, nu tā kā vienā virzienā viņu taisīt. Šitā. Nu, ir grūti, bet... Lūkas neklaus, bet šitas ir vieglākais, kas var būt. Un tad uz āķi kājiņas veidojās tāds reku smuks pinumiņš. Viss viņš labi tur. Varbūt nav pats stiprākais, es, protams, otrādi sievēris. Atkal. Bet ideja gan jau ir skaidra. Kā tā. Mēs esam drusku atgājuši nos no pārējā bariņa, jo zivis neķirās nevienam, izgājām veselē trīpē cauri, ka mums šodien ir tehnoloģiskā copa, tad nu, kaut ko mēs te tagad atradām. Mēģināsim skatīties, vai kaut kas notiek vai ne, un meklēsim zivis, bet nu jā, panoptiks. Cerams, ka būs rezultāts. Māris tikko piebaroja, ja? Jau ir redzams, ka zivtiņi nāk, tā kā... Redzēsim. Kaut kam jābūt. Oh, un vēl viens kolēģis. Jauns! Šeit es sāc pa labu ledi, ja? Tāds setups vēl var būt. Mormiška apakšā, motils, un augšā ir tāda muša, kas imitē sānpeldi, laikam tā ir, ja? Tā kā... Bieži gadās kasars uzsēžās tieši uz mušiņu. Tā arī var tandēmā strādāt. Deram, ka zivs neķerās tur, kur tu esi apsēdies. Ceļamies kājās, ņemam urbi. Un urbiem līniju vai kvadrātu vai kaut ko meklējam. O, Jansons arī atpēries. Zdaro! Visi draugi šeit, bet neviens tā ko neķer. Tu mums arī neķerās. Un tagad klausies uzmanīgi. Konkursu noteikumi. Patiesībā ļoti vienkārši, jo jāizdara tikai divas lietas. Tev ir jāsubskraibo, jāabonē Salmo šis te YouTube kanāls, kuru tu tagad skaties, un komentārā jāierakst savu mīļākā copas vietu. Viens laimīgais dabūs trīs Mormax, Lucky John Mormax makšķerīšu komplekts,
ar sardziņiem, ar aukliņām, ar mormiškām un principā būs gatavs doties copēt. Abonē šo te kanālu, ierakst komentāru un gaidi izlozi! Jā. Uz mani nākam. Ko tad? Nu augšs tikai. Pirmie iespaidi, tu esi šodien pirmo reizi Kurzemē Ventā? Ventā, jā, vispār pirmo reizi uz ledus. Ko teiks, kā patika? Skaisti tā Venta, skaisti. Kas tieši skaisti? Ledus, aizsols, krausti aši. Nu, kāds? Vējģenerātori griežās. Kāds secinājumi? Zini kā, ne visiem varētu patikt šitā industriālā copa. Jo, ja mums toreiz vasarā likās, ka Rīgā ir industriālā copa ar daudz cilvēku, tad te ir vienkārši kosmos. Jā, jā. Sākam, 500 cilvēku te bija točni. Cik nu, kilometrus vairāk? Nu jā. Nu, apmēram kilometru garā posmā, jā. Un, bet ar zivtiņu no rīta mēs viņu atradām. No rīta viņu bija visur. Liekas, ka mēs viņu pat īsti neatradām. Mēs viņu varēja noķert visur, jā, bet no... Jā, jā, uzgājām. Un tad ķērās raitāk? Tad ķērās raitāk, tad viņi pazuda, izslēdzās. Varbūt arī tas, ka cilvēku presings ir pārāk liels. Iespējams, viņi kaut kur varēja pamukt maliņā, jo viss ķēra pa vienu. Pa vienu pusi, jā. Un ledus joprojām nav pietiekami droši, lai gan visu laiku ir mīnus. Bet ir tā sniega kārta virsū, un viņš nesalst. Tāpēc, teiksim, upēs vēl jo vairāk, labāk vai līdzi tā verga, ar kuru padauzīt. Pārbaudam ledu, ledu spīķi, nu mēs te... Jau ir norbuši. Mēs te tā drošāk, jā, norbuši, tad tā jā, bet drošī pirmajā vietā, un jūs gaida mājās. Pat ja arī tevi neviens negaida mājās. Gan drīz visus gaida mājās. Kas ar mormiškām, ko tu te vari ieskicēt, ko, kādas formiņas, kas tev labāk patīk strādāja? Zelta lāsītes. Zelta lāsītes mums. Es pat nezinu, no kurienes tās ir. Kas te es viņas atradu. Un tās strādāja vislabāk. Četras mormiškas kopā ap pīrsingiem paldi. Bet ne, tie nebija lieli, bet vienkārši tas asars stresojot. Jā, jā, jā. Gar. Viņš dumpīgs. Tev divi zandarti? Man divi zandarti, jā. Mēs brauc, kur gribi. Zandarts ņem. Zandarts ņem, jā. Nu, līdz mēram tur bišķīt pietrūka, bet... Nu, jābūs saliek kopā, varbūt arī sanāktu mērs. Bolderājas, jā. Nu, bet tā man liekas, ka diena ir skaista. Braukt vēl? Braukt vēl. Tikai nākamā nedēļa plusi. Man varēs nebraukt. Jā. Viss pamainīsies atkal. Bet nu kaut kur mēs brauksim, kaut kur copēsim. Tā kā like, share, comment. Čau, tiekamies nākamajā raidījumā. Tā. Čau.